Re, viss ēters ir te. Te nu mēs atkal esam un runāsim par to, kas mums iepriecināja. Kas mums iepriecināja. Brīvdienās Latvijā tiešām bija izcili piemērots laiks, lai baudītu zelta rudeni, gan varbūt atlikušiem dārza darbiem, kas nu nav paspējis tos nopaļot. Un kā ierasts Sigulda atpūtniekiem nācās pat garos sastrēgumos stāvēt, ko vēl vairāk palielināja tur ceļu remontdarbi notiekošie. Jā, bet vai tiem, kas vēl nav paspējuši doties rudenīgās pastaigās laiks, tam piemērots būs arī šonedēļ, to uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš mums pievienojas tiešraidē. Labrīt, Tom! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt! Rudens krāsās arī pats, tu gan tērpies neesi, gaidījām, varbūt būs kaut kāds tāds zeltnāks krekls, bet nu, tas tāds atturīgais tomēr tons piestāv. Bet rudens krāsu kulminācijas šķiet, ka jau ir, varbūt, ka būs vēl priekšā, nezinu, tās kulminācijas brīdis jau grūti notverams, te viņš bija, te viņš būs, bet cik mums vispār atlicis ir, ja, ņemot vērā gan vēju, gan augstumu tādas saulainas, siltas krāšņas rudens dienas. Tas pīķis krāsu, es gribētu teikt, ka tiešām vainu bija brīvdienās vai vēl šodien un rīt Latvijā būs. Varbūt Kurzemes pusē piekrastē mazliet ilgāk krāsas saglabāsies, jo laiks, lai arī būs saulains, arī silts, ļoti piemērots būšanai ārā. Tomēr vējš jau vakar pēcpusdienā brīžiem bija itin brāzmains un stiprs un bija pietiekami daudz tādu ikonisku skatu ik pa laikam, kur vējš sagriež vērpetēs lapas vai rauj no kokiem. Tas turpināsies. Vējš turpināsies un lapas no kokiem birs, bet laiks būs patīkams. Līdz ar to šodien un rīt noteikti vēl var doties uz Siguldu, kur droši vien sastrēgumu būs mazāk nekā brīvdienās vai uz jebkuru citu Latvijas vietu, kur arī rudens ir krāsains. Bet tieši par laikapstākļiem runājot, visu darba nedēļu Latvijā saglabāsies savs laiks, turpināsies. Un visticamāk līdz piekdienai nekur Latvijā nenolīs neviena pile lietus. Un gaisa temperatūra arī būtiski nemainīsies, nu, ar pavisam nelielu tendenci pazemināties, jo, nu, piemēram, vakar siltākais laiks bija Kurzemes rietumos, Liepājā un Pāvilos tā temperatūra pat mazlietiņ pārsniedza 18 grādu atzīmi, pārējā valstī lielākoties 16-17 grādi, nu, un tad šonedēļ arī līdzīgi tā amplitūda pārsvarā būs 12-16 grādu robežās, šodien un rīt vietām Kurzemē vēl līdz 17 grādiem. Naktis arī pietiekami siltas oktobra sākumam, pārsvarā 5 līdz 10 grādi. Nedēļas, darba nedēļas otrajā pusē Latvijas austrumos vietām ap plus 1, plus 4 grādiem. Nu, tad brīvdienās mūsu reģionam pietuvosies Atlantijas ciklons, bet pagaidām gan izskatās, ka nebūs runa par plašām rudens lietavām. Visticamāk dažviet, lielākoties Kurzemē, varbūt arī Vidzemē pavisam īslaicīgas lietus un arī būtisku temperatūras pazemināšanos vēl šis ciklons pavisam noteikti nenesīs. Tā ka patīkama rudens daļa vēl turpināsies. Tā patīkamā sausā saulainā tas slapjais, dubļainais rudens vēl mums ir priekšā. Ņemot vērā to, ka ir oktobris, protams, ka mums gribas pajautāt, nu, vai tur ne cik tālās prognozēs nevar izkalkulēt, vai šis būs tas mēnesis, kas mums atnesīs pirmo sniegu, vai drīzāk rādās, ka nē? Vēsturiski tiešām oktobris pilnīgi pārliecinoši. Latvijā ir pirmā sniega mēnesis, ja ne sniega kārtas, tad vismaz nu, parādās gaisā pirmās slapjas sniega pārslas. Nu, paskatoties arhīvā pēdējos 11 gadus, ir bijis tikai viens gadījums, kad pirmais slapjais sniegs parādās novembrī. Pārējie 10 gadi ir ar pirmajām slapjajām sniega pārslām oktobrī. Pagājušajā gadā tas bija 18. 19. oktobris, bet arī, protams, ne visā Latvijā. Es teiktu, ka, piemēram, Liepājnieki, Ventspilnieki, arī Rīdzinieki pirmo sniegu biežāk redz uz pašām oktobra beigām un varbūt arī novembri, bet valstī kopumā oktobrī vismaz manās runās pirmajiem slapjiem sniegam parasti ir jāparādās. Šobrīd prognozes gan pārāk droši nerāda, vismaz tādu šonadēļ noteikti nekas uz sniega pusi, bet oktobra vidū varētu aktivizēties cikloni, kas nomainīs vēja virzienu no dienvidu, dienvidu austrumu, kas valda gan pēdējās dienās, gan valdīs vēl visu nedēļu, uz rietumu, ziemeļvējiem, kas varētu ienest vēsākas un arī mitrākas gaisa masas, un tad arī pirmais slapjais sniegs varētu parādīties, bet tas ir pagaidām tādas ļoti tiešām tādas pirmatnējas prognozes, vēl jāsaka un līdzu jāturpina skatīties. Bet kas ir interesanti, pēc karstās vasaras, es iepriekš pieminēju, ka Baltijas jūra varētu būt diezgan pamatīgi sasilusi un mūs rudenī sildīt mazliet vairāk nekā parasti. Es ceru, mēs šeit varēsim apskatīties
atgriezīsies tuliņ. Ūdens temperatūras novirz no normas Baltijas jūrā šobrīd. Un gan Rīgas līcī, gan arī Baltijas jūras, atklāts Baltijas jūras krastā, Latvijas piekrastē, ūdens temperatūra ir pat zemāka nekā oktobra sākumam ierasts. Tie ir 10 līdz 13 grādi. Citviet Baltijas jūrā un redzam tālāk Ziemeļjūrā un Atlantijas okeānā ūdens ir siltāks nekā tam vajadzētu būt, bet tādas lielas būtiskas atšķirības mūsu reģionā no tādiem ikgadējiem vidējiem radītājiem nav. Līdz ar to cerēt, ka Baltijas jūra tā dižu vairāk sildīs šodien, nu tam īsti pamata nav. Bet vēl par citu ūdens temperatūru runājot, Latvijas upēs ūdens straujāk kļūst dzestars un ja nedēļas otrajā pusē un nākamajās brīvdienās jau krāsainās lapas nu, noteikti nebūs tādā košumā un spožumā, kā tas bija aizvadītajās brīvdienās, noteikti var doties uz to pašu Siguldas pusi, jo vajadzētu drīzumā sākties vai varbūt pat jau ir sācies lašu nārsts, lašveidīgo nārsts, jo arī vides dienests jau ziņoja, ka būs un dabas aizsardzības pārvalde, ka būs aktīvāks inspektoru darbs, lai notvertu malu zvejniekus, ja tādu parādās, bet ūdens temperatūra Gaujas un Salacas upes baseinā jau ir pazeminājusies zem 10 grādiem, brīžiem 6 līdz 7 grādi, kas ir tas brīdis, kad laši arī nāk uz nārstu. Tā ka ņemot vērā, ka laiks saglabāsies patīkams, saulains, sauss, gan pēdējiem dārza darbiem, kuri man šķiet, ka var ievilkties pat līdz novembrim bieži vien, gan arī būšanai dabā. Tā ka man liekas, ka rudens pagaidām ir diezgan